Labdien, mīļā draudze! Iespējams, jūs esat pārsteigti par to, ko jūs redzat, bet par cik mēs visi kopā lasām rakstus, un tas ir brīnišķīgi, tas mūs savieno, un tas mums kopā palīdz augt Dievā, tad ik pa laikam mēs ar Alekseju gribam dalīties arī ar savām pārdomām tajā, ko mēs iknedēļas kopīgi lasam. Un šodien mēs lasam Jāņa evaņģēliju, 12. Nodaļu, un es gribu padalīties ar tādu iedrošinošu vārdu par Jēzus svaidīšanu Betānijā. Un es lasu no 1. Līdz 8. Pantam. Sešas dienas pirms Paskas svētkiem Jēzus atnāca uz Betāniju, kur bija Lācars, ko Jēzus bija uzmodinājis no mirušajiem. Tur viņi Jēzum sagatavoja mīlestu, Mārta apkalpoja, un Lācars bija viens no tiem, kas sēdēja kopā ar Jēzu pie galda. Tad Marija paņēmusi Mārciņu īstas, dārgas, nardu eļļas, svaidīja Jēzus kājas un žāvēja tās ar saviem matiem, un nams pildījās ar svaidāmās eļļas smaržu. Bet Jūda Iskariots, viens no tiem mācekļiem, kurš viņu vēlāk nodos, sacīja, kādēļ šo svaidāmo eļļu nepārdeva par 300 denārijiem un naudu neizdalīja nabagiem. Bet to viņš nerunāja tādēļ, ka viņam rūpēja nabagi, bet tādēļ, ka viņš bija zaglis, pāraudzīdams kopīgo naudu, viņš piesavinājās saziedoto. Tad Jēzus sacīja, liec viņu mierā, lai viņa to saglabā manai bēru dienai, jo nabagi vienmēr būs pie jums, bet es pie jums nebūšu vienmēr. Ko mēs šeit redzam? Mēs redzam to, ka pēc Lācara augšām celšanas, ko mēs lasījām 11. Nodaļā, viņi sanāca atkal kopā, tas nozīmē, ka viņi priecājās par to, kas bija noticis. Viņi svinēja. Un šeit mums Dievs arī parāda, ka vajag svinēt uzvaru pār neauglību. Vajag svinēt un priecāties par katru uzvaru. Un pat ja jūsu dzīvē nav tik lielas uzvaras, kā mēs lasam šeit, vajag un var svinēt un priecāties. Un viņi savā garā jūta, ka tuvojas kaut kas īpašs. Viņi jūta, ka tuvojas kaut kas daudz īpašāks, pat par Lācara augšām celšanos. Un tas, ko mēs redzam tālāk, ka Marija paņēmusi Mārciņu īstas, dārgas, nardu eļļas, svaidīja Jēzus kājas. Nu, lūk, caur Marijas mīlestības un paklausības aktu šo it kā neloģisko soli, Dievs Tēvs svaida savu dēlu īpašajam uzdevumam. Neapšaubāmi tas bija ļoti spēcīgs notikums. Un iespējams Marija pat nenojauta, ko viņa dara. Bet viņa izvēlējās paklausīt Dievam, Dieva balsī, kas viņai teica, dari to. Vai jums ir kādreiz bijis tā, ka jūs dēļ mīlestības esat gatavi uz visu? Tad Marija šeit mums to parāda. Tas bija Marijas mīlestības solis. Un es ticu, ka Marija šeit simboliski attēlo Kristus līgavu. Tie ir tie, kas mīl savu kungu. Tie ir tie, kuri sava kunga dēļ ir gatavi spert jebkādus ticības soļus, nesaprotamus, pat neloģiskus. Bet, ja Dievs viņiem to saka, tad viņi iet un dara. Turpretī miesīgā daba, miesīgā domāšana saka, tā kā ir rakstīts 5. Pantā, kādēļ šo svaidāmo eļļu nepārdeva par 300 denārijiem un naudu neizdalīja nabagiem. Jo tas nav loģiski. Kāpēc man pēkšņi vajag atdot Dievam to, kas manuprāt daudz labāk darētu citiem, citām lietām. Un tas ir miesīgā daba, tas ir tā balss, kas tevi vienmēr atturēs no izrāviena, no tavām uzvarām, kas ar loģisku un tādu pareizu un pat liekas tiešām
ticamu izskaidrojumu tev vienkārši atturēs no tā, ko Dievs grib, lai tu izdari viņam par godu. Jo Jūda Iskariots redzēja to, kas bija viņā pašā. Viņš redzēja to, ko viņš vēlējās redzēt. Bet Marija, cik gan milzīgu mīlestību un nodošanos caur šo paklausības soli viņa mums šeit parāda. Daudzi no mums kautrējas parādīt savu kristietību un vienmēr uztraucas, ko nodomās un teiks citi. Bet Marija, viņa tik dziļi mīlēja Jēzu, ka viņai bija pilnīgi vienalga, ko domās citi. Un viņa pat ar saviem matiem žāvēja Jēzus kājas. Un tajā laikā neviena sieviete nekad publiski, pat savās kāzās, kad sievas izgāja pie vīriem, viņas nekad nevarēja būt ar vaļējiem matiem, jo tas skaitījās kā netiklības tāds akts, tāds simbols, kad sievietei bija izlaisti mati. Bet Marija, viņai bija pilnīgi vienalga, un viņa izlaida un ar saviem matiem žāvēja Jēzus kājas, jo viņa ļoti mīlēja savu kungu. Viņa bija redzējusi sava Dieva darbību, sava Dieva sirdi, un viņa vienkārši nespēja viņam neatbildēt. Un to pašu dārgāko, kas viņai bija tajā brīdī, šo te eļas trauciņu, kas bija ļoti dārga eļa, viņa vienkārši izlēja uz Jēzus kājām. Un svaidāmās eļas smarža piepildīja visu māju. Tas nozīmē, ka tad, kad Marija to darīja, eļa, kas ir tas Dieva spēks, Dieva mīlestība darbībā, viņa kļuva redzama, viņa kļuva dzirdama un tā piepildīja visu māju. Jo, kā jau es svētdien minēju, tad, kad tu iepazīsti Dieva mīlestību, tu nevari palikt vecais, tu nevari klusēt, tu nevari palikt kaut kur maliņā, tev gribas vismaz kaut ko izdarīt. Dēļ tā, ka tu viņu mīli. Tieši tāpat, kad mēs mīlam savus tuvākos, mēs gribam darīt viņiem labu, mēs gribam kaut kādā veidā viņiem kalpot, kaut ko izdarīt tādu, lai viņus iepriecinātu. Un tas ir tik brīnumaini. Un tāpēc es tevi šodien gribu iedrošināt, lai katrs sīkums, ko tu dari, Dieva mīlestības iedvesmots, lai tu zini, ka tas ir svarīgs, ka tas tiešām ir svarīgs. Un tas ir svarīgs Jēzum, tas ir svarīgs tavam Dievam. Vai tu izvēlies kādam piedot, vai tu izvēlies kādam pasmaidīt, vai tu vienkārši pasaki paldies, caur to visu tiek pagodināts Jēzus Kristus, viņa vārds. Un tāpēc es tev šodien novēlu, lai ar mīlestības smaržu piepildās viss tavs nams. Esiet svētīta mūsu mīļā draudze, lai Dieva miers ir pār jums un Dieva mīlestība, lai jūs apklāj un atklājas jums.